Ar sporta kompleksa Zemgale svinīgo atklāšanu 2001. Gadā iesākās jauns posms Jelgavas sporta dzīvē. Ledus halle jelgavniekiem piedāvā dažādas jaunas iespējas, ko līdz halles tapšanas brīdim liedza siltās ziemas un šādu celkņu neesamība. Pateicoties šai hallē, Jelgavā ir atzimis un nostiprinājies tāds sporta veids kā hokejs. Mēs sākam ar pašiem mazākiem bērniņiem. Es pat nebaidos teikt līdz pensijas vecuma gadiem, jo sākot no 4-5 gadiem šeit sāk mācīties slidot, un mums ir veterānu turnīrs, kur piedalās cilvēki, kam jau ir pār pa 60 gadiem. Tas mazais bērniņš sāk trenēties 6 gados, 7, 8, 9, līdz pat 18, un tad ir iespēja tālāk spēlēt virslīgā, kur jau, tieksim tā, kad plašāka lauka pavarās. Strādājam tagad diezgan rūpīgi pie šīs virslīga komandas noslīpēšanas. Sākotnēji Jelgavā tika izveidota virslīgas komanda ASK Zemgale. Pēc kāda laika tika izveidota jauna komanda ar nosaukumu Hokeja klubs Zemgale. 2011-2012. Gada sezonai komanda gatavojās jaunā trenera Jevgēņija Linkeviča vadībā. Es jau 2 gadu atpakaļ pateicu, es gribu izdarīt visu, lai te spēlētāji, kuri aizgājuši no Jelgavas, atgriežās pie mums. Tomēr, lai būtu tā vieta, kur vēlāma, kur viņi grib. Un tagad tas tad notiek, tie paši ridzinieki, tie paši talentīgie, pēc 2-3 gadiem prombūtne. Nāk atpakaļ, es domāju, tas jau arī panākums. Ļoti laba komanda, un šogad ir ceļši, ir vairāk spēcīgāki. Nu, spēlētājs stipri ir pievienojušies, un es uzskatu, ka mēs salīdzinājuši pagājušo gadu, un 2 gadi atpakaļ, kad es sāku pirmo gadu, tad sāku spēlēt. Protams, komanda ir liela, nu, tāda nobriedušāka paliks, un tie rezultāti arī tādi ir stabilāki. Šīs sezonas jaunums virslīgas nosaukumā parādījušies jauni burti LLU. Un tas ir tikai loģiski, ka tā dēvētajā studentu galvaspilsētā Jelgavā arī Latvijas Lauksaimniecības universitātes studenti spodrina pilsētas, universitātes un hokeja komandas vārdu virslīgā. Šajā komandā spēlē trīs mūsu spēlētāji, divi mežu fakultātes studenti, viens ekonomikas fakultātes students. Domāju, ka mēs arī turpināsim šādu praksi, kad augstskolā studē sportisti, un tas ceļ cīņas sparu, tas ceļ arī prestīžu augstskolai. Jāatzīst arī tas, ka komandu uzturēt augstā līmenī nav nemaz tik vienkārši, ir īpaši pēdējos 3 gadus. Nu, teikšu tā, ir ļoti grūti, jo virslīga prasa diezgan daudz līdzekļus, ipa ledi, ipa inventāri, izbraukumi. Ļoti lielu palīdzību mums sniedz Jelgavas pilsētas dome. Tāpat atbalstu sniedz arī uzņēmēji un zemnieku saimniecības. No darba brīvajā laikā jelgavnieki aktīvi darbojās arī amatieru hokeja līgā. Lielais vairums, kas apmeklē, viņi arī piedalās sacensībās Zemgales amatieru hokeja līgas čempionātā, kur šogad startē 14 komandas. Bet ir arī izveidot veterānu līga, kuri cilvēkam pāri 40 jau ir, ar citiem noteikumiem, mazliet vieglāk ir, nav spēks paņēmieni un nav spēcīgie metieni. Un kopsumā ap 600 cilvēki ir ledus hallē apmeklē. Taču Jelgavas ledus hallē paver plašas iespējas arī citiem sporta veidiem. Ja ir ledus, tad ir bez hokeja arī ir daislidošana, kērlings. Šeit arī mājas ir Latvijas izlases staihokeja komandai. Šeit mājvieta ir arī Eiropas daislidotājiem, kas ir piedalījušies Eiropas līmenī. Hokejs kā sporta veids ir iecienīts arī daļā dzimuma pārstāvi vidū. Meitenes ir pašas nākušas ar tādu iniciatīvu un labprātīgi tagad sākušas trenēties. Pašas sadabojušas savu treneri. Mēs sniedzām viņam, teiksim, ledu. Jelgavas ledus hallē notika regulāras spēles, ir dažādi veiksmīgi sadarbības projekti, kā labs piemērs sadarbībai, kas turpināsies, ir Amerikas sportistu viesošanās un spēle ar virslīgas komandu šovasar. Šeit ir piemērota vieta sportošanai un sava sportiskā gara apliecināšanai, kā arī relaksācijai. Šeit ir ledus arēna, ārā sporta laukumi, tenisa korti, viesnīca, konferenču zāle, kafejnīcas, bowlings un skateparks.
Jelgavas ledus sporta skolai nozīmīgs uzdevums sagatavot audzēkņus iespējami optimālajam sportiskās meistarības un teorētisko zināšanu līmenim. 2012. 2013. Mācību gadā slidot prasmes hallē apgūst turpat tūkstotis pirmskolas un pirmās klases audzēkņi. 13 dažāda vecuma grupās gan uz ledus, gan tā saucamajos sausajos treniņos trenējas U10, U12, U14, U16, U18 un U20 grupu audzēkņi.